noteikti ir simtreiz vērtīgāk pašam pieredzēt un piedzīvot kaut kādu kultūras notikumu vai parādību, vai vienalga nonākt tajā vidē vai tajā vietā vai tajos notikumos, par kuriem tiek stāstīts skolā, nekā daudzreiz par to lasīt vai dzirdēt. Līdz ar to šīs pieredzes iegūšana faktiski nonākot kultūras pasākumos un reālajā dzīvē, es domāju, ir absolūti kritiski un nepieciešama. Viena lieta ir lasīt vēsturē par to, kā ir gājis latviešu strēlniekiem, bet otra lieta ir redzēt filmā, redzēt, ka tas ir tāda paša vecuma cilvēks kā tu pats, redzēt, ka viņam uztrauc tās pašas lietas kā tev, tai brīdī, protams, var daudz vairāk identificēties. Sausi izlasot faktus, reti, ka to ir iespējams paņemt kā savu pieredzi, tāpēc, ka nu, jātic tam grāmatas rakstītājiem, varbūt ir garlaicīgi uzrakstījis, varbūt man vispār neinteresē šīs lietas. Kino vai labs skolotājs ir spējīgi to izdarīt par tavu pieredzi. Te kā reiz vajadzētu, lai būtu nevis kaut kādai vienai vecuma kategorijai, bet ka šeit ir jābūt šīm te dažādām reakcijām, lai viņi viens otru ir konfrontē un redz, kā lielie reaģē un kā mazie. Nu, lai tas nav tikai tīņu, mulsums un smieklus kaut kādām lietām, bet lai arī redz, ka nu, te pārdzīvo viens par to. Man bija tāda izrādīta par latviešu tautas mūzikas instrumentiem koklītes ceļojums. Pirmsskolā vienā bērnā ar zaudzinātāju saka, nu, kas jums vēl ir? Es saku, nu, tā kā šobrīd nav nekas. Es saku, bet kas interesē vispār? Kas būtu vajadzīgs? Un viņi saka, vienalga kas par Latviju. Pilnīgi vienalga putni, zvēri, ezeri, cilvēki, vienalga, ko taisiet, bet par Latviju, lai mūsu tā piederības sajūta jaunotiem bērniem, pavisam maziņiem, pirmskola, sākumskola, lai sāktu veidoties. Šeit mēs esam ļoti cītīgi strādājuši pie tiem materiālu. Un ļoti cerams, ka bērniem kaut kas aizķerās no tā visu. Es piemēram nezināju, ka pūcei viņas šķiepj vārnām un vāverēm tās ligzdas. Es piemēram domāju, ka viņi vienkārši pašas uztais tās caurums un turidēju olas un viss. Jāinvestē laiks, pirmkārt, saprast, kas ir konkrētā mērķa auditorija, kas ir viņu interešu lokā. Un otra lieta ir praktiski jāmēģina. Nevar uztaisīt labu bērnu izrādi bez pārbaudīšanas. Un, ja tas ir ārkārtīgi būtiski, ka nepalīt kaut kādā tur savā iedoma laukā par to, kas ir, kas interesē šī vecuma bērniem. Nu, paši mākslinieki interesēs būtu iet un tās lietas izmēģināt un paskatīties, vai tas bērns vai viņam tiešām tas interesē. Nevis, vai viņš saprot, viņš visu saprot. Jautājums, vai tas strādā.